Viņi ieraksta atkārto vēl, vai ne? Jā, vai ne? Atkārto 12. Dāmas un kungi, ieskaties Rīgā 24, raidījuma Rampas ugunis, un šodien pie mums ciemos ir cilvēks ar iespējams visinteresantāko dzīvi, kādu, nu, kurš Latvijā kādreiz nodzīvojis visu laiku, interesantāko dzīvi. Vēl neesmu pabeidzis. Vēl neesi? Nē. Nē, bet nu, no tiem, kas pirms tevi nodzīvojis. Ok. Jā, Māris Gailis. Nu, klausies, tev pašam ir tāda sajūta, ka tavu dzīvīti varētu būt viena no interesantākajām, tiksim, nu, kādu tu esi, jau, kad, tiksim, lasīji slaveni cilvēku dzīves un tā. Es domāju, ka man interesanta dzīve izdevusies, jā, līdz šim. Nu, bet šoņi večer, kā saka, tā kā vēl viss, kas interesants, arī jāpaspēj. Bet katrā gadījumā, jā, man šķiet, kad ir, ja es tā pastos atpakaļ, tad tas mans modelis, kādreiz jaunībā izvēlējos, ir nesis augļus. Kā lūdzu? Ik pa 5 gadiem mainīt dzīvi. Stilu. Nodarbošanos, darīt kaut ko citu, nebaidīties atkal lekt augstā ūdenī un iesākt kaut ko pilnīgi jaunu. Un tā faktiski, nu labi, 5 nav bijis, bet ir tā bijis 4,5, 6, nu apmēram tā. Protams, ka uzņēmējdarbība ir atkal kaut kāda tāda sfēra, bet nu, tur ir arī projekti, jo, piemēram, nodarboties ar attīstīšanu, nu ar māju būvniecību, projekta cikls arī ir apmēram kaut kāda 4-5 gadi. Nu, tad tu iesāc, un tad tu pabeidz, un tad tu pārdod. Tā kā arī pietiekami interesanti. Lai gan, protams, nu, ir lietas, kas jau nu atkārtojas. Bet tagad atkal kaut kas jauns. Forši. Jā, nu skatīties. Vienīgais, ko es nemainu CEO, ne? Jā, jā, par to mēs jā. Arī parunāsim raidījumu gaitā. Nu skatīties, skatās un noteikti viņam insien, nu, kas noticis ir... Ar roku. Jā. Jā, nu tā tāda vec, tā nav veca rauma, bet martā es nu, kritu slēpo, jo tādā uz pumpām riebīgā tādā laikā. Tas bija Itālijā. Un no sākuma nekas, no sāp jau, bet un tad man pa nakts sāk traucēt un parādīja ārstam, kas uztaisīja to sonogrāfiju un izrādās, ka man ir norauts muskuls. Un tad pirms divām nedēļām, trešdien, man viņu piešū. Nu, šodien meisteri ir vienkārši lieliski. Tātad endoskopiski, trīs caurumiņi plecā, tur ievada fleksi un urbmašīnu un skrūgriezi un ko visu ne. Un tikai šurmašīnu varbūt ne. Un piešuju to muskulu atpakaļ. Nu, tagad ir man tā jāpastaigā vēl laikam divas nedēļas. Es domāju, līdz Jāņiem. Jā, nu, pleci jau sarežģīt locīt tev vispār, ja ne viss sarežģītāk. Jā, it kā, jā, laikam, bet nu, tur jau bija tikai no tā muskuļa daļa, nu, kaut kāds 1 centimetrs, bet viņš tā nevarēja palikt, tur bija kaut kas jādara, tā man būtu varbūt sāpējis vienmēr. Jā, jā. Klaus, zini, tikko bija 9. maijs un pa Krievijas televīzija rādīja, tanki brauc pa sarkano laukumu, jaunākie kādi izdomāt, daudz teica, ka tie nošpikotie tanki. Un insē, tavs viedoklis vispār par tankiem, jo tu esi armijā dienējis tankistos. Tanka komandieris. Tanka komandieris. Jā, man, un arī vada komandieris. Es vadīju trīs tankus, tā teikt. Baltkrievijā dienēja no 71. līdz 73. Un man patika tanku braukt. Nu, tā ir baigā mašīna, 49 tonnas. Un, protams, es esmu gan vadījis kā mehāniķis, stūrējis, gan arī sēdējis tajā turnī un šāvis ar lielgabalu un ar ložmetēju un ar visu ko. Un tas ir, man liekas, tāda jauka lieta puikām. Puikām, nu puika, kā tas bija. 18 gados iesauc armijām, paprast, vai tev ir B kategorijas varītāja tiesības. Niemēr, neko neprasīja, nē, nekādu nu, tiesības. Tu esi nenormāli sarežģīt tanks vispār. Nē, tur, nu, tur ir tikai tādi divi kloķi. Bet nu, tur tev jābrauc arī naktī, proti ir un kāds tur bija 17. Gados tās nakts vadamības ierītes. Ja, kad tu redzi tādu zaļgan gaismu, tad gaiša zaļa gaisma, un tur ir kaut kāda silueta, un tev tomēr ir jānoorientējās. Ja? Tu labi redzi, protams, trasējušās lodzes, kā skrien, ja? Nu, protams, kad tu šauj. Tā kā armija manā dzīvē izdarīja, nu, tā, manuprāt, viņi izdarīja labu darbu, tāpēc, ka es jau varbūt diezgan izlaidies, un īstenībā es neaizgāju 18 gadu vecumā, es aizgāju 19 gadu vecumā, jo man izsvied no Rīgas Politiskā institūta otrā kursa, tāpēc, ka bija pārāk daudz parādu, un man pilnīgi pamatoti parāv armijā, tā gluži nejauši mājā. Un es 2 gadus nodienēju, tā kā es biju bišķiņ vecāks par tiem saviem čaļiem. Bet tas man tā kā atvēra acis uz vairākām lietām, tas man tā kā norūdīja.
es domāju, raksturu, jo ir lietas tur kaut kādas jāpārdzīvums. Nebija baigā ģedavšina, bet tā, ka galīgi nebūtu, arī nevarētu teikt. Jā. Tur bija, nu, tev bija jāpakļaujās, tu nevar savādāk nosit jau arī kādu, nu, kas ir tāda baigie. Bet nebija nekas tāds briesmīgs, es neatceros, kā kādas šausmas tās būtu bijušas. Bet, nu, Baltkrievijā un es, man šķiet, ka es esmu inteligentāks par puišiem, viņiem baigi griebās, ka es lasu grāmatas. Es biju laikam vienīgais pulka bibliotekas apmeklētājs, un tad es iemācījos labi krievu valodu, un es iemācījos arī lasīt krieviski, ko es arī turpinu. Un tur bija ļoti daudz literatūras, un īstenībā man tie divi gadi pagāja forši. Es atceros, ka es esmu spēlējis vijoli. Tad es sāku spēlēt līdz ar to divīzijas tur tādā ansamblī. Ja, nu, vienāds, tad es biju sporta bataljonā skrējis, biju orientierists jaunībā skolas gados. Vienāds, es arī izmantoju visdažādākos variantus, lai no tām grūtībām kaut kā izvairītos. No, tad arī trenēju kaut kādas tāds menedžera dotības un ir labi man gāja. Es nevaru sūdēties. Vijoli, pa kur laiku? Vijoli ir instruments. Jā, ir jā. Vijoli spēlēju skolā. Kad es mācījos, kaut kur no pirmās klases sāku vijoli spēlēt. Un tad, laikam, piektā vai sestā, nu, man sports vairāk interesēja tā orientēšanās. Un es aizgāju projām. Un mamma bija, protams, bēdīga. Pametu, bet, nu, redz, atkal nav slikti, es solfēģo mācījos, mūzikas skolā mācījos, nozīmē, ka tu tā kā labāk saproti mūziku, un tas man arī noderējis, jo īstenībā, ko tu pamācies, tas tev noder. Jā, es piem tankiem gribēju, bišķi, es nepazīstu godu vārdus nevienu citu cilvēku, izņemot, jūsais tu kā mēs. Tā tik gribi. Jā, kaut kā sevi, ko es cilvēku. No, es droši. Es nepazīstu nevienu cilvēku godu vārdus, kas, kā, cik ilgi māc braukt ar tanku? Nu, īstenībā tā saucamā učepka vai mācība iestāde, tā ir pusgadu. Tad tu no sākuma, bet tā ir seržanta skola, tad tu nu, nodod to zvērestu un mācies nu, tur dažādas politiskās mācības, cik NATO slikts vai ne, un kā tu līdz amerikāņu uzbruks un metīs bumbas virsū. Un protams, pats tas tanks, nu, tur jau neviens nelabo, tur tikai tur jau diezgan vienkārši. Nu, tu apmācies viņu vadīt, kas nav nekas sarežģīts. Bet tāpat ziemā, iedomājies, ir mīnus tur 25 un ir mācības, un tad tu iesiltu tādu speciālu tāds degls, ka tu uzsiltu motoru, pirms tu viņu pielaidi, un tad tu un tad kaut kur dodies pa laukiem, pa sniegiem. Un tas arī bija foršs, ka, teiksim, sniegs šķīst, un tu esi pie tās pulcs un to tanku dragā tur diezgan lielā ātrumā. Nu, tas ir tā jaudīga sajūta. Šaušana arī pats pa sevi. Es neesmu tāds, es neesmu katrā gadījumā mednieks, un vēl jau mazāk nekad neesmu ar tankiem medījis. Bet man likās, ka jā, puikam kādreiz noder kaut kas tāds. Jā, instant, vispār pēc socioloģijas kaut kāda 0,01% cilvēka labprātīgi, tiešām no sirds labprātīgi uzņemās atbildību, jā, dzīvē. Jā, un, es esmu no tiem. Jā, jūs esat no tiem, tad jūs esat bijis tanku komandieris, jā, un arī vadījis valsti. Un kāda ir sajūta normālam cilvēkam, ka viņš pēkšņi nozina, ka viņš tagad vadīs valsti? Nevis tur uzņēmumu, bet valsts. Jā, nu, tā ir forša sajūta. Un arī tāda scary ir, nu, tev jau arī jāsaprot, ka tā atbildība ir patiešām liela. Un tāpat gribas, lai pēc tam, kad tu esi prom no tā amata, nu, ka tev nu, nespļauj virsū, ja, un ka tomēr atcerās, ka tu esi darījis, ko tu varējis. Nu, protams, ka tie bija pilnīgi cita laika. Piemēram, šodien, pirmkārt, man neviens neuzticētu, un es arī neuzņemtos šodien. Tādēļ, ka man nav tāds izglītības. Bet toreiz es biju sagatavots tam darbam, jo es biju izgājis tā kā visu to karjeras trepi, un es esmu to vairāk kārtīgi arī teicis savās intervijās, ka ir diezgan bīstam, ja tādā amatā tu ielido no salīdzinoši zem atbildības līmeņu un no salīdzinoši zem posteņu. Kāpēc? Jo tas ir tāpat kā alpinists uznestu momentāli tur 6000 metru augstumā. Viņam vienkārši skābekļu bats un viņš nav aklimatizējis, viņam sareibas galva un tad visādi ziepes savāra. Mums tādi piemēri arī bijuši, ka cilvēkiem sakāp galvā un viņi uzvedas neadekvāti. Bet man bija tā iespēja, tad iet tomēr tās karjeras kāpnes no sākuma departamentu vadītājs, tad ministra vietnieks, tad valsts sekretārs, tad ministra prezidenta biedrs Birko valdībā, un tad tā sanāca, ka es kļuvu pa ministra prezidentu. Mm-hmm. Un, nu, tā kā es biju viss izgājis, es zināju principā, kur kas notiek. Un man ir vien tāda laba īpašība, man nav nekāda, varbūt, īpašo talantu, bet man liekas, ka man ir vairāk vai mazāk talants izvēlēties cilvēks. Un vēl viena tāda gudrība, kas man arī ir tāda instinktīva tā kā piemīta, ka es nebaidos no cilvēkiem, kas ir gudrāki un labāki par mani. Tātad, man liekas, ka ja man apkārt ir
tikai par mani gudrāki cilvēki, un es viņus vadu, tad nekas labāks nevar būt. Man nav jābaidās, ka man nobīdīs nos. Man nav bail par to. Nu, tad pelnīja. Tas bija pelnīt, ja tev nostūma. Un tad katram cilvēkam tu atrodi, teiksim, to labāko, ko viņš var dot, mudina viņu, veicina, motivē, jo liela vadītāja galvenā īpašība ir tā spēja motivēt. Nu, protams, tev jābūt mērķiem, tev jābūt vīzijai, tev jāmāk skatīties nevis tur sīkumos, teiksim, kas tev kāja priekšā, bet kaut kur tālāk. Ja? Bet, protams, ka tev iemet tādā darbā, kur ir krīzes, kur skolotāja krīze bija toreiz manā laikā, banku krīze, kas bija objektīvas lietas. Nu, es tur neko nevarēju darīt. Krīze bija, ar tevi viņi jārisina. Ja? Un kā tu tur māki, un cik tev ir resursi, un cik tev ir laiks dots, nu tā tas arī viss gāja. Mm. Kā tas šķiet, teiksim, laikā, kad tu vadīji valsti, kas bija tas lielākais sasniegums un tāds lielākais, nezinu, Jā, es varu pateikt, ļoti labi zinu. Tātad vislielākais darbs, ko mēs izdarījām un kur mēs vēl tagad jūtam tos augļus, ir sociālās sfēras reforma. Tātad mēs, nu tas bija burtis mans valdīšanas beigu laikā, bet nu viss valdīšanas laiku mēs strādājam. Mēs pilnībā reorganizējām pensiju sistēmu un mēs ieviesām, pirms tam bija solidaritāte, proti šodien mēs strādājam un mūsu nauda aiziet pensijās tiem, kas ir Nu, kas tagad ir pensijā, ja? lai būtu ko samaksāt. Un mums vajadzēja tā kā tas daudz kur pasaulē ieviest sistēmu, kad mēs ne tikai maksājam atpakaļ, tāpēc cik maz tās pensijas, bet krājam arī sev, nu savu pensijas kapitālu krājam. Ko tas nozīmē? Tas dod motivāciju, pirmkārt spies darbiņēmēlam, viņš maksā tos nodokļus, lai tev patiešām tur būtu tā nauda, un otrkārt tas rada arī tādas naudas rezerves, kas ir īstenībā labi, jo pensiju fondi ir lielākie ieguldītāji, ja? Tātad viņi, protams, liek drošās lietās, ja? Bet nu, mēs zinām pasaulē, un mēs gribējam, lai tāda sistēma ieviestos arī šeit, un lūk, tātad tieši pirms 20 gadiem mēs to sistēmu palaidām. Mm-hmm. Kas ir drošās lietas vispār? Drošās lietas, es domāju, tas, kas pilnīgi droši nes naudu. Es domāju, ka cilvēki vienmēr ēd, cilvēki vienmēr brauc pa ceļiem, cilvēki tērē enerģiju. Tas nozīmē, ja tu uzbūvē, ieguldi naudu, pieņemsim, kaut kādā spēkstacijā, labi uztaisītā izpraktā, kur nenozog daudz, vai ne, pa ceļam, tad tā ir labi ieguldīt naudu, jo mēs zinām, ka enerģija tikai paliek dārgāk. Pastamies atpakaļ, ja, cik ir maksājis. Tāpat tādās drošās infrastruktūras lietās. Īstenībā ar nekustamā īpašuma attīstība, ja tā ir pārdomāta un labi izprojektēta. Tā jau arī tāda lieta, kas nekad vērtību nezaudē. Viņa, protams, nokrīt, vai ne? Mm. Bet atkal, ja tu paskaties kaut kādas tur 10-20 gadus atpakaļ, tad vidēji iet uz augšu, ne? Up and down, bet tomēr. Tagad tās ir tās drošās lietas. Izrādās, ka šogad ir 20. Gadskārta bankas Baltija kraham, jā? Jā. Un mums ir arī video par to. Mēs tam parunāsim, kas īsti ar to banku notika. Varam parunāt. Skatamies. Nu, te nu. Jā, mums te tehnisks problēmas, mēs video pastīsimies pēc tam. Es tur ir kāds, nu, dābīgi manai aģenti nobremzēja. Jā, jā, jā. Droši vien pelīt pārgrauz vadu tikko. Jā, jā, jā. Bet, nu, ja tā, tiksim, vienā teikumā es atceros, ka man bija spēlēt basketbolu tajā laikā, profesionāli sāk spēlēt, un Džeki tur lika uz vienu mēnesi tajā bankā Baltija nauda, lai varētu nopirkt bots, un pēc mēneša ņēma ārā un dabūt. Nu, tas tā viss smieklīgi, 90% mēnesī, vai ne, un tā. Bet kas īsti notikās tur? Nē, nu, puiši uzbūvēja piramīdu, kļuva par lielāko banku Latvijā, kā mēs zinām. Un, protams, tas balstījās uz to, ka visi gribēja pavēlt saņemt augļus. Un ar prātu domājot jau liekas, jā, nu, stulbi, tas nevar iet, nu, nevienam nevar maksāt 90%, ja, no kurienes. Bet tas kārdinājums ir pārāk liels, un cilvēki nes, un kamēr viņi nes naudu, nākamie, tikmēr viņiem ir nauda, ko maksāt atpakaļ. Nu, vienot sakot, uzturēt. Vienā brīdī tam jābeidzās. Mēs neredzējām, principā, banku uzraugām, vajadzēja saulaicīgi aizgrieztos krānus. A, ko banku uzraugs saka? Viņš redz, ka viņa banka piedāvā 90%. Banku uzraugs, protams, varbūt čīkst, bet nu, tirgs ir tirgs, gribi piedāvā lūdzu, ja tu esi tāds, var sakot. Ko es sakal tur taisnošos? Banku uzraudzība nebija valdības ziņā, vai ne? Tā bija Latvijas bankas ziņā. Bet kāds arī nebūtu, tad, kad tas augons plīs, tad bija pilnīgi skaidrs, ka mums jāiesaistās, ka mēs nevaram neiet tajā visā tajā vētrā iekšā, jo mani toreiz baidīja
pieredzētais laikam Albānijā, kur bija vienkārši ielcīņas un baigie nemieri. Nu, latvieši nav tādi, ne? Latvieši ir daudz mierīgāki cilvēki, bet nu, tādi albāņi vienkārši satrakojās. Un tas varēja arī tā kā izskalot nu, tā kā valsts pamats, jo mums jau tā demokrātija bija absolūti ļoti jauna. Nu jā, nu, un tad mēs glābām, ko varējām. Mēs solījām, kad, un mēģinām sākām maksāt kaut kādas nelielas kompensācijas cilvēkiem, kas zaudējuši. Bet, protams, ka tā bija alkatība, kas lika tad nest un tās jaunās bodas dabūt burtis bez strādāšanas. Nu mēnešu laikā arī pie jaunām botām tik zēnkriem nebija pārāk daudz liekas naudas. Forši, jā. Mums video esot gatavs, pastīsimies. Nu tā apstamies, kas tur ir, ko es tur saku. Bet nu negriežās. Komercbankas titulu. Tomēr jau pēc pāris mēnešiem valsts pārstāvji nacionalizētajā bankā konstatēs, ka nauda noguldītāju līdzekļu izmaksai nav, bet izsniegtie kredīti pārskaitīti bankas īpašnieku ārzonu firmu kontos vai cedēti Krievijas bankām. Šī gada maijā aprit 20 gadi kopš 90. Gadu banku krīzes kulminācijas – bankas Baltijas kraha. Latvijas valsts un Latvijas banka centās grūtībās nonākušajai bankai Balti palīdzēt pārņemot kontroli bankā bez elementāras informācijas par stāvokli bankā. Vēlāk starpaziņojumā norādīja īpaši izveidotā parlamentārā izmeklēšanas komisija, piebilstot, neticami šo informāciju neviens pat nemēģināja pieprasīt. Jā, nu, skatītāji jautājums, mēs tiešraidē esam šobrīd, vai Pareks banku vajadzēja glābt vai nevajadzēja glābt? Es domāju, ka vajadzēja glābt. Pareizi izdarīja, jo tie zaudējumi tad vēl lielāk būtu. Un tagad to miljārdu izmet, nu, teiksim, kaut kādu, nezinu, trešdaļu laikam dabūja atpakaļ, bet milzīgi zaudējumi. Nu, šeit bija pārāk daudz nozakts. Laikam, protams, ka Lavēns no sākta gala jau netaisījās zakt. Viņš vienkārši lika uz lata devalvāciju. Nedomājies, viņš aizņēmās latus un tagad būtu un viņš uzskatīja, ka nu, tas pilnīgs absurds, ka lats ir tik stiprs, viņam bija jābūt devalvētam. Un tur, protams, repšas stūrgalvība nospēlēja ļoti pozitīvu lomu. Pēc tam viņa stūrgalvība nospēlēja varbūt pretējo lomu, bet tur bija, tas bija pareizais lēmums, ka lats tika noturēts, stabili piesiets pie SDR, tas tā ir tāda starptautiskais valūtu gros Ja būtu nodevalvēts lats, un tad viņam vienkārši vajadzētu atdot, nezinu, tur trīsreiz mazāk, vai ne, vai piecreiz mazāk, un viņš būtu vīrā, jo viņš jau aizdeva naudu visādiem valsts uzņēmumiem. Un arī tādiem normāliem, kur tagad strādā, nu tur Daugavpils, tur pieveģi ķēžu Rūpnīcai un Latavio toreiz, un kam tikai visam, un Liepājas metalurgam, un praktiski tas nozīmē, ka Laventam, viņa grupai, būtu piederējis liela daļa Latvijas rūpniecības. Tas bija viņa lielais modelis, tātad nevis nospert, bet pārņemt kontroli, ekonomisko kontroli par Latvijas valsti. Tāda bija doma. Nu, viņa puiši nav nekāda muļķa par tēmu. Mēs zinām, ka ebreji ir labākie finansisti, labākie mahinētāji, un kuriem tās lietas izdodas, lūk, un arī baņķieri. Bet tas numurs nesanāca, tāpēc, ka lats tika uzturēts. Un, protams, ka beigās, ja viņi nemaksāja 9%, beigās, man liekas, 20%. Nu, tur jau krita strauji. Bet nu, viņi neizturēja. Un tad, kad mēs iesaistījāmies, mēs tikām dezinformēti no Latvijas bankas, kur laikam arī īsti nezināja. Lai gan daļai viņi meloja. Pēc tam izrādījās tiesā, bija šķīrēties Stokholmā, kur atzina tieši mūsu centrālo banku par vainīgu. Un tāpēc arī neizdevās dabūt naudu no auditoriem, kas it kā bija devuši, nu, nepamatotu labu vērtējumu bankai Baltijai. Nu, proti, nu, mums teica, ir 20 miljonu caurums, un 20 miljonu toreiz bija liela nauda. Nu, šodien tas vispār nebūtu nekāda nauda, ne? Bet, nu, tas bija kaut kas, ar ko var glābt, kas ir. Bet izrādās, ka viņam bija 200 miljonu tas caurums. Nu, bija pazudis. Un tad pēdējā brīdī, ka viss gāja, pilnīgi skaidrs, ka bija iet uz beigām, tad Talamens pārmeta kaut kāds, neatceros, 6-8 miljonus uz Ameriku, ja, un kur aizbrauc viņa tēvs. Toreiz ar kāds tur Interpols, nu? Bija citi laiki, ja? Varēja daudz vieglāk nospērt un daudz vieglāk noslēpties. Tagad jau tādu numuru neiet cauri. Teiksim, ja šogad tāda lieta notiktu, nu, šajos gados, tad visādi naudas atmazgāšanas ķērāja, ja, un Interpols noteikti savākt, un tie sēdēt arī Amerikā dzīvojot. Un tagad tur visi dzīvo un kuļ cepurs. Tu būtībā Lamentam visi kārtībā tagad, ja dzīvē?
Laventam, es domāju, pašam Aleksandram nezvai, jo viņš ir privātā maksātnespējā, uz viņu ir milzīgs, viņš skaitās parādā saviem kreditoriem kaut kāds vairākas 10 miljonus, viņam nekad nekas nedrīkst piederēt, izņemot tik, cik, nu, es nezinu, uzvilkt mūrā. Tas nozīmē, es nedomāju, ka viņš tur dzīvo nabadzībā, bet nu, tā tad, nu, tas ir ar kaut kādām schēmām nodrošināts, ja? Bet viņš kā persona, nu, nu, nav pilnvērtīgi, viņš nevar pilnvērtīgi darboties, tas ir skaidrs. Jā, tie skrītā jautājums vēl, vai ir, tas gan šeit jājautā būt Lavenkungam, nevis tev, vai ir iespēja kādreiz varētu to naudiņu dabūt tomēr atpakaļ? Nu jā, nu, tā tad banks Baltija likvidātori tad cīnījās ilgi un dikti tiesā, aizgāja līdz augstākajai tiesai, pēc tam pārsūtīja uz Eiropas cilvēktiesību tiesu, bet domāju, ka tur nekas nesanāks. Un tā prasība bija pret Latvijas banku. Tā prasība bija pa kādiem gandrīz laikam 200 miljoniem, tik cik pazuda. Un par to, ka Latvijas banka, kuras pienākums bija uzraudzīt tātad bankas darbību, to nedarīja pietiekami. Un varbūt galīgi gandrīz nemaz nedarīja. Un doma bija tātad, lai Latvijas banka samaksā, un tad tie tur tā nauda sadalītos. Bet, nu, no vienas puses tas ir norakstīts, es teiktu, ka, nu, ko tur vairs, tā ir tā mācība maksa, tā skolas nauda, ko sabiedrība samaksāja par to vēlmi bez darba, tā viegli nopelnīt. Var bez darba viegli nopelnīt? Nu, praktiski nevar. Tu sāk dzīves pieredzi. Nē, nevar, neiespējami. Bez darba vispār nevar, neviegli, diezgan grūti, lai nopelnītu. Bet, protams, ir cilvēki, kam veicās, ir cilvēki, kas ir gudri, ir cilvēki, kam ir labas paredzēšanas spējas, jo, piemēram, arī veiksme, nu, man veicās tā iemesla dēļ, ka es aizējot no politikas, sāku nekustamo īpašumu attīstīšanu un praktiski bez kapitāla, bez naudas. Un izrādās, ka ārkārtīgi strauji, nu, burtiski pa kārtām. Reiz 10, reiz 30, reiz 50 auga labu vietu nekustamā īpašuma cenas. Ne? Un tur man arī bija laba oža, ka tieši jāsāk ir ar ķīpsalu, kas bija nenovērtēta. Un līdz ar to man tas numurs izdevās. Tie, kas, teiksim, ārzemnieki, kas nenobijās 90. Gadu sākumā, ja, kad atdeva īpašums, un kas ieguldīja, jūs zināt, ka varēja brinšīgas mājas nopirkt par 20-30 tūkstoši dolāriem. Tā mums bija ārkārtīgi liela nauda, bet teiksim, kaut kādiem Amerikas, nu, vidējas rocības uzņēmējiem, ja tikai nebaidījās. Tā nebija nauda, un citi to izmantoja. Un tie, kas nopirka, tur vecrīgā nopirka māju par 30 tūkstoši, un tad viņi maksā 5 miljoni. Ja domājaties, cik kārtīgi, ja? To daži izdarīja, un tiem tas veicās. Nu, un cepurnos. Jā, mums kāds pāris minūtes pirmajā daļā. Es vienkārši domāju, es ar Rodrigo Laviņu runāju hokejas, viņš teica, ka viņš pirms atbildīgām spēlēm ļoti slikti guļ, nevis pēc, bet tieši pirms. Mm-hmm. A kā, teiksim, guļ cilvēks, kuram valsts ir jāvada? Labi jūs tu gulēji? Es domāju, ka es gulēju pietiekami labi, jā. Īstenībā man nav tāda problēma. Tagad gan, jāsaka atklāt, pēdējās divas nedēļas man jāmostās ir ap 3 vai 4, jo man sāk sāpēt tā rokas, nezinu, kāpēc, nekad stundu pasāp, tad pāriet, tad es pamostos. Bet tā es guļu labi, man miegs ir labs, un nu, es nezinu, varbūt man nav tik spilgta iztēle, bet es nekad neiztēlojos sliktāko, es vienmēr iztēlojos labāko. Kas tas ir, teiksim, tie ir cilvēki, esi kaut kāds īpašs psihoemocionāls cilvēka tips, nu, kas var uzņemties? Jā, bet es domāju, tas balstās uz ķīmiju, es domāju, ka tā ir kaut kāda tāda, nu, hormonu spēle, kas man ir tādā veidā izveidojis. Proti, es nozīmē, ka man, es esmu optimists, līdz to es nebaidos, es saku, kā jau es teicu, es neiedomājos, ka būs sliktāk, bet es iedomājos, ka būs labāk. Bet ļoti daudz cilvēku iedomājas, ka būs slikti. Un es zinu arī, teiksim, tos uztraukums ģimenei, nu, bērns atnāk vēl mājās, ja? tad visi to zina, ja? Ārprāts noteikti nosists. Nu, tad jāzvan uz morgu vai jāzvan uz slimnīcu vai kuriem. Man nekad prātā nav, man vienkārši nenāk tāds domas prātā. Es saku, nu kā, mazums, kas aizķēries, draugus aticies vai nu, kaut vai aizdzēries, bet nu, vienalga, nu, ja lielāks. Ja? Bet nekas ļauns jau nebūs. Nu, protams, visādi gadās, ja? bet man liekas, ka pareizāk ir domāt pozitīvi un gaiši, un ka tas īstenībā atvieglo dzīvi gan tev, gan taviem līdzbiedriem. A kur tu iemācies domāt pozitīvi un gaiši, jo tas tikai nesenāca modē? Nē, man tas no sākta galā. Jo no bērnības. Jā, bet es saku, ka tas ir acīm redzot vienkārši tāds, es esmu, nu tāda ir mana rakstura konstitūcija.
Un es esmu, nu, sakas, ir dažādi tur tie pēc krečmēra, simpatiskais pikniks. Tas nozīmē, nu, tāds apmierināts un varētu teikt, jā, varbūt pa daudz apmierināts ar sevi. Nē, tā ar vienmēr nav, jā. Man kādreiz arī sev kaut ko jāpārmet. Bet es saku, uz dzīvi skatos gaiši un es vienmēr skatos, varēja būt sliktāk, pasmijos. Tikai kāja lausta, tikai roka čupā, nav abas, vai ne? Un raidījuma pirmā daļa ir noslēgusies, pirmās 26 minūtes ir garām, pēc nieka mirkliša būsim atkal kopā ar Māri Gaili, ar cilvēku, kurš komandēs vesels trīs tankus un izdomājis vienu tādu lietu uzbūvēs pirmais Latvijā, ko tagad vasarā lietos ļoti daudz. Kas tas ir? Uzzināsiet pēc reklāmas pauzes, palieciet kopā ar mums. Dāmas un kungi, jūs sekrēm uz Rīga TV 24 raidījums Rāmas uguns, šiem pie mums ciemos cilvēks. Manuprāt, viens no iesaistītākajiem cilvēkiem Latvijā, kurš saka, ik pēc 5 gadiem vajag mainīt dzīvi, lai neiestājās rutīna, Māris Gailis. Sveicināts vēlreiz, Klau. Nu tagad nāk virsū vasara, zēni, domā, kurš ūdens slepiem pamācīsies, kurš ko, kurš kā, kas man arī viens pazīstams tur saldo, tur kaut ko skrūvē, tur buru. Un es šodien gatavojos raidījumu, un kā es domāju, kurš ir uzbūvējis pirmo windsurfing dēli Latvijā 1976. gadā? Protams, tas ir izrādās Māris Gailis. Tā ir taisnība. Jā. Kā tev tas izdevās? Es strādāju mēbeļu fabrikā, un mans draugs bija Dainis Cauna, sporta žurnālists. Mēs izdomājām, ka mēs taisnība, nu, laikam avīzē, aizmugurē bija rasējums, nekas tur tās nebija. Nu, un tad es vienkārši izdomāju, jā, es būvēšu, jo man burāšana interesēja, man mamma bija burātāja jaunībā. Nu, lūk, un tad no saplākšņu, no putuplasta, un mēs nofinansējām un uzbūvējām savām rokām pašu to dēli, un Dainis nofinansēja buru. Un tad no sākuma tas mums bija par abiem tas. Un tad es arī startēju pirmajos mačos. Atceros, kad jau pirmajos mačos es dabūju balvu. Es biju, laikam, sestais. Es mācījos taktiku vienkārši no Millera grāmatas. Bija tāda burāšanas, kur bija pamācības, kā tur vajag ņemt līkumus un visu tās lietas. Un tā iesākās man karjera. Ārkārtīgi interesanti bija. Tie bija kādi 5 gadi apmēram. Akal 5 gadi, vai ne? Jo tad, kad tas kļūpa par tādu profesionālu lietu, vajadzēja braukt uz treniņu nometnēm, un es vairs to nevarēju. Es nevarēju darbu apvienot. Un tad es to pametu. Bet es pārgāju uz reiserburāšanu, un akal bija interesanti. Bet vispār tas windsurfings, nu, teiksim, nu, man tas kaut kur atcerās, es nezinu, kāpēc iešās strādās vietas, ikars, kurš būvēja savas pārnes, vai ne? Nu, jā. Cilvēki nesties kā uz trako, ko viņš tur būvēja, kas tagad būs 76. Nu, kā būvēt viņi neredzēja, bet kā burā, protams, un tā nāca, un arī mēs arī grib. Nu, jā, un cilvēki, bet, teiksim, no sākuma, kamēr es iemācījos, jo es biju tikai izlasīju žurnālā, kā tur vajag, un tev, tad tu stāvi, un tad ir jāatrod to momentu, kad tu iekaries, un atrod to līdzi, ka tu faktiski labilā stāvoklī karājies, tad tu nevari rokām viņu atvilkt, tu vari tikai ar svaru. Un toreiz nebija trapecis, un visu vajadzēja rokās turēt, un es zinu, ka mēs šausmīgi nomocījāmies. Visgrūtākais ir, ka tev piedzena to pienskābi šitos te muskuļus, un viņi pārvēršās tādi kā akmens, un tu vairs nevari ar gribspēku, nu, noturēt pirksti, viņi vienkārši taisās vaļā, tad jāuzkabinās kaut kā tur, tad tu atkal to nevar tik labi regulēt. Bija daudz grūtāk toreiz burāt nekā tagad, kad ir, nu, visi iekabinās trapecēs un tad to. Un es, jā, kaut kā pirmo reizi, cik tur nevazājos pa ūdeni un sevišķi jūrā, ja, tev jātiek augšā un viļņi un tad kamēr. Bet tas bija ārkārtīgi skaisti, jā. Iemācies, tad jau aizgāju. Kā armrestlings tajā laikā nebija populārs? Kas? Armrestlings, roklaušanās. Jo es zinu, ka zēni, kas ar dēļiem brauc, viņi visai... Nu, visai es tikai rokas. Bet nē, es neatceros, ka būtu kaut kas tur tāds īpaši populārs. Nelauzies. Tu bērnībā jau lauzāmies, bet es domāju, ka tas nebija kas tāds. Tad varēja ieklīst divos naktī kādā bāriņā un... Īsties, Frāns, bet negribu panākt pretī. Ja runā pa bāriņiem, tad es arī 2 gadus gāju karatē. Pie abeļa. Pie visu, da? Jā, tur, un tā kā man bija, tad, un tas ir arī forši, un puikām arī to vajag, jo tad tu dabu un to pašapziņu. Tev nevajag kauties, bet tu ar es nezinu, ar savu stāju, ar žēstu, ar acu skatienu parādi, iedod tādu signālu, kad nevajag. Man arī nevajag. Ja, bet tu, nu, tā kā, nu, nav bailes vairs. Domā, es zinu, kā sist, es zinu, kā stāvēt, es zinu, kā uzlikt bloku. Nu, teiksim,
paņemt citiem. Un viss, un tā ir forša sajūta. Bet kādreiz vispār dzīvē ir nācies izkaut? Es esmu kāvies, bet pirms es to, jā, es esmu kāvies dažreiz, kāds 3 vai 4, bet man nepatīkā, es neesmu galīgi kausls. Bet nu jākaujās, jākaujās, nu tur meiteni vai, nu ir tā, ka tev iesit, nu ko darīs, nu tad jāsit pretīm. Jā. Bet nav, man tas ir tikai kaut kādas varbūt 3-4 reizes dzīvē. Bet pēc tās atklājas, mums ir orientēšanās, vijole, pirmais windsurfings uzbūvēts, karatē. Ja, nu, orientēšanās sports, jā, visādi sporta. Orientēšanās sports. Un kas ir baigi interesantais momentiņš, ko es atceros 2001. Gads, tagad 2 gadus. Ar jahtu Milda, jā. Apkārt pasaulē. Un pirmā mirklī varētu likties, nu, ka nekas nebūtu skaistāks dzīvē, kā ceļot apkārt pasaulē. Tā ir. Bet tā arī ir? Tā ir 100%. Kāda ir ikdiena? Kā ir patiesībā? Ikdiena ir vienkārši ģeniāla. Bet atkal kā kuram? Brīnišķīgi, tā atklāsme bija tāda, ka man tas bija nu, sapnis. Bet bija arī, mēs bijām 8 cilvēki. Mums bija jātaisa filma, un es rakstīju vēl tur piezīmes un grāmatu beigās un tādā stilā. Bet bija arī kāda puse, kas iebrauc ostā un negribēja nekur iet. Viņi kaut kā depresīvi bija. Man nē. Es braucu, klausījos mūziku, lasīju, audzināju savu papagailu, trenēju. Mēs kārtus uzspēlējām. Man bija foršs čoms, Jānis Vaišļ. Ļoti jauks puisis, draugs joprojām. Jau tagad pārbaudīts, tā teikt. Bet ko es vēl gribu piebilst, ka viena lieta ir 2 gadi ceļojums, bet otra lieta ir gatavošanās viņam. Tas ir tā kā uvertīra seksā, vai ne? Jo tā ir pilnīgi superīga lieta. Jo tad 10 gadi, es jau par to sapņoju kāds 20 gadus, bet nu tā tieši kāds 10 gadus. Un tad no sākuma es domāju, ka es braukšu, tā kā es būšu pensijā. Un tad jau, nu zin, ka brīvība parādījās, un mēs pārburējām pirmo reizi pār Atlantijas okeānam, piedalījāmies vienā regatē lielā, tad jahtu Bravo. Un tad nolēmām 3 čomi. Rolands Millers un Viestrus Mēnerts, ka mums vajag burāt apkārt pasaulē. Un tad vajadzēja nu, to visu organizēt, ja mums tādas naudas nebija. Tad vesela sistēma, kampaņa, kā dabūt reklāmu devējus, ja, kas apmaksā. Un tad es savācu ļoti labu blitz, man nāca tāds Aldis Kušs stalkā, kas uztaisīja visu to schēmu, kā mēs tiekam pie tās naudas. Un mēs savācām lielu naudu, un tad jahtas meklējumu, un tad pārbūvi gadi vairāki, un tas bija baigi kaifīgi, ka tu zini, ka pēc 3 gadiem es došos, vai tu pēc 2 gadiem, ja, un tad mēģinājums apkārt Eiropai uz Grieķiju, un teiksim, burāšana pa Grieķiju, nu, gatavojoties. Un tad pēdējais gads, un tad prom. Un tad grūti varbūt ir, nu varbūt pirmo mēnesi, nu tad tu vēl tā neesi, tā iedzīvojies, varbūt nav pārāk umulīgi, bet pēc tam kolosāli. Nu, tu brauc ar puišiem kopā, un es runāju pāris turīgiem cilvēkiem, tādēļ viņi saka, ka lielākā problēma mūsdienās savākt 6 cilvēku lojāla komanda. Ko tu esi 6 cilvēku lojāla komanda, kas tev neapspirs un tā. Kā tu vāc cilvēks, kā tu nokomplektē komandu braucienā? Nu, es jau vienreiz teicu, ka man liekas, ka man ir talants tomēr cilvēks savākt, un mēs bijām tad pamat masa, mēs jau bijām arī ļoti dažādi. Es esmu ekstroverts, piemēram, kapteins Millers bija introverts. Nu, tur mums bija arī tā, ka nerunājām kādu laiku viens ar otru, un arī, nu, bija tādas psiholoģiskas problēmas arī, protams. Bet es teiktu, ka tie 2 gadi vienkārši eleganti pagāja. Mums nebija nekādu tādu dziļo konfliktu. Nu, bija jau kaut kas, jā. Bet mēs bijām labi ekipēti, kam arī baigā nozīme. Ja tu esi nabadzībā, arī ir savādāk. Jā, tad mums bija ko ēst. Man bija tik daudz naudas, ka katrs saņēma kaut kādu algu. Vai 350 lat mēnesī, kas priekš tiem gadiem nebija slikti. Jo tev jau viss brīvs, nu to cilvēki kaut ko tur uz vietas izmanto vai sūt mājās. Vai ne? Mm-hmm. Un tad, iedomāju, 75 vietās piestāt, tas taču ir kaut kas, un brīnišķīgākās pasaules vietās, kā tur Patagonija un Čīle un Šēras, un kur tad klusa okeāna salas, katra puikas sapnas ir nokļūt tur, ko tajās vietās, ko Džeks Londons aprakstījis, ja, tur Atol salas un Austrālija un Amerika un tā tālāk. Fantastiski forši. Kā es, kad braucu piemēram pāri Atlantijas okeānam, jums ir kaut kāds sakars visu laiku ar kaut kādu helikopterītu vai kaut kādiem... Kādu vēl helikopterītu? Nē, tā ziņā, nu, ja uznāk kaut kāda trakā vētra. Teiks, trakā vētra, trako vētra ir katram kuģim, katrai jahtai jāiztur. Un tas tur mums arī pilnīgi nekāda problēma nebija. Ja tu esi pieredzējis, tad tu saulēcīgi noņem būres, tu visu nostiprini un trakās vētras. Mums bija 2 orkāni.
Nu, īsti orkāni 12 balles un neko ļaunu mums nenodarīja. Protams, ka mums bija arī kaut kāda plīsuma lūza. Mums tur vants tika saraut, un tas bija arī vētrā, un tad tur nācās labot un īstenībā iet atpakaļ krastā, nu, lai mums nebija iespēja viņu izlabot uz vietas. Ja? Tad mēs kaut kā tur nosējām ar trosēm, lai nu, turās tas masts. Bet nu, mēs nezaudējām mastu vai kaut ko tam līdzīgi. Tā nav nekas, bet, protams, mums bija sakari. Mēs bijām moderni aprīkoti, jau mums bija saucamais Inmarsats, nozīmē, mums bija sakara satelīta. Tā bija faktiski profesionāla satelīta sakara sistēma, kur lieto kuģi. Proti, mēs varējām sūtīt e-pastus un saņemt e-pastus, un mēs varējām arī runāt pa telefonu. Mēs saņēmām tādas teletaipa ziņas par vētrām, par varbūt tur izkritušiem priekšmetiem jūrā un par pirātiem. Pirāti arī problēma. Kā jums gāja ar pirātiem? Mēs bijām pirātu bīstamās vietās, bet mums nebija incidentu. Mūs apzaga, mūs mēģināja apzagt. Mazām bija kā tādi vietējie puiši, bet mēs to, nu, viss beidzās laimīgi. Nē, es lasīju, jā, ka gribēju nozagt motoru. Kā tas motors. Ir stāvošana vai braucoša? Nē, nu, protams. Tas motors, nē, jau jachts motors ir dzīvība. Es tā domāju. Nē, nu, katrai jacht vienmēr netiek pie krasta, ja? Tad viņi stāv reidā uz ēnkuru, un viņai jātiek krastā. Un tāpēc, protams, mums ir gumijas laiva ar piekrenamo motoru. Un tad, kad tu esi ostā, mēs tajā Mozambikas tajā ostā, mēs stāvējam uz ēnkuru, nu, nezinu, cik kaut kāds tur 150-200 metrus no krasta, un laiva pa nakti, tā piepušamā gumijas laiva, kurai tas motors ir pieskrojies, tā tiek falē pacelt tā virs ūdens, nu tādā bort līmenī, ja, jo tad, ja viņi tur ir lejā, var tiešām kāds pienākt. Un nu, pulksten trijos naktī, tumšs kā elē, pienāk, nu tagad kaut kāda troksne sadzirdēja, mēs jau puses no komandas guļus klāja, jo karsts ir, vai ne? Un viesturs mēnesis dzirdēja, ka kaut kas tur grabinās. Un viņš tagad uzdedzina gaismu, zini, ir zāliņā ir gaismas. Nu, tu var apgaismot. Un skatās, hei, tad trīs laivas, seši morīši ir piebraukuši klāt, un jau motors ir noņemts jau. Nu, nogriezts tur, teiksim, tas benzīna vadiņš, un motors jau noliks tajā vienā pirogā. Pirogas, nu, vienkoči. Un tūlīt viņi dosies projām. Un tad, nu, šis iekliedzās, Jānis Vaišļi, tas kā traks, viņš tur ir 2 metra augstums, viņš pūpē gulēja. Viņš leca lejā virsū, tā kā tiem, nu, pilnīgi kā James Bonds no sākuma dar pēc tam domā. Ja? Un ielec ar vienu kāju, vienā laivā ar otrā. Un tās, protams, apgāzās no tā trieciena. Tad četri cilvēki ūdenī, un tie vienlaidās mukt. Un, nu, viņš jau nevar to motoru noturēt. Motors aizgāja lejā. Nu, un tad mēs nākamā dienā vienkārši ar, tur bija ļoti duļķēns, nu, tā kā kafija. Un tad vienkārši divi ar ūdens lidēja tērpiem tādā garā trosē, tad tu vienkārši brauc, un tā kā ķemmē, ja, un tad uzķerās, un tad atradām, uzcēlām augšā, un, protams, iztīrījām, izlabojām, aizgāju. Jā, es lasīju, ka budžets bija 300 tūkstoši apmēram, jā, ne? Jā, tā bija. Dolāri, jā. Un arī Latvijas balzām atbalsts, tas būtu bijis braucams. Latvijas balzāms šnabī atbalsts. Kā ir ar to kuģošanu un Latvijas balzām atbalstu? Nu, eleganti. Mums bija, ja nemaldos, 150 pudeles, LB, tas 0,7 šnabis. Nu, bija arī balzāms kaut kāds kastīt vai divas. Mums bija alkohols pa pilam. Un tevi viņas kaut kā viņas nāk tātad papas tādās kastēs, vai ne? Un skaidrs, ka tu jau nevar jahta žvangājās. Un tam mēs vienkārši katru pudeli ietinām papīrā un ar celtniecības putām iemūrējām bilžās, nu lejā tur. Ja, tad. Un tad, kad vajadzēja šnabi, tad vienkārši jaunākais čals ar lielu nazi nokāpa lejā, tur rāpus jāiet, ja, izgriez laukā, tad mēs atkal notīrījām, mums bija šnabis. Un kur tas šnabis aizgāja? Nu, praktiski mēs varbūt nodzērām 5%. Pamatā kukuļos. Tāpēc, ka katrā ostā tev ir jādod dāvanas, un tas vienkārši ir norma. Tad 5 pudelītes pēc definīcijas. Ostas kapteiņa dienestam, sanitāram dienestam, robežas sargiem un tādā stilā tur nu, un tā. Un tas tev tur jādod. Un tad, okay, tad atkal viss tur ripo. Vai interesanti. Jā. Ko, ja tāda viena epizodīte ir, kas uzplaiksnīja viss spiltāk no tiem diviem gadiem? Nu, es pieļauju, ka notikumi ir miljonas, bet daudz ir, jā. Nu, kaut kāds. Nu jā, nu mans tas dramatiskākais piedzīvojums bija, kad mēs Bora Bora salā ar mūsu jaunāko kolēģi, ar Oskaru Stopiņu, mēs nonirām, un mēs bijām atola ārpusē, un mūs aizveda dakteris Kaspars Smilg, un kaut kā mēs nesrunājam, kā jārīkojas, un es tur sev arī vainoju, bet katrā gadījumā mēs gājām pa straumu,
haizīvs redzējām. Un tad mēs uznirstam augšā, gaisa sāk beigties, ne? Paliek nu, tie reglamentētie 50 atmosfēras. Un es skatos, kad strauma nāk, ir sācies bēgums, un mēs esam pretīm lagūnas ieejai. Un nav neviena, absolūti nav neviena. Tas ir palicis kā 2 km, un tu jau neredzi, ja? Tu esi tikai šitā ārā. Ir tāds mazs vilnīši, sauliet lejā, un tā strauma mūs dzen okeānā. Un mēs mēģinām peldēt, nu, tur pat tāds bojas bija, tu nevar aizsniegt, pilnīgi skaidrs. Un praktiski tātad, kas atliek, mūs izpūtīs okeānā, tātad nakts būs klāt, mūs sāks meklēt, mūs atradīs nākamā dienā, neatradīs. Tu jau nezini, uz kuru pusi tā strauma tev aiziet, aizpūš vējš arī. Un iedomājieties, bet nepaspēja nobīties, ka tas notika. Es skatos, kad nāk tāds katamarāns un tur kaut kur tālumā, tālu. Un pēkšņi tā tiņš pagriežās un nāk mūsu virzienā. Pienāk klāt, nolaiž buras, palīdz mums izkāpt, mēs pat svinas nenometām. Nu, jau šis nāca. Un viņš saka, nu jūs, Džeki, esat baigi laimīgās personas. Jūs esat vienkārši laimes luteklīši. Tāpēc, ka es parasti šitai nenācu. Nezinu, kas man bija pa Mendeli. Parasti es eju, viņš veida ūdens līdējis uz to vietu. Ja? Mm. Nu, to snirējis. Un viņš saka, un parasti es te nenāku. Un tagad es izdomāju, ka es iešu nu, šito ceļu paņēmuši, kā es parasti nedaru. Un tad es nejauši rietošās saules bliku redzēju brillēs. Jo nevar jau redzēt, tur, tas, nu, kas tad tur galva tikai ārā. Ja? Viņi noblikoja, un tad viņi paņēma binokli, ieraudzīja mūsu, atnāca izglāba. Un tā es paliku dzīves. Nē. Es visu laiku domāju par to 5 gadu ciklu. Tu teici, ka ik pa 5 gadiem vai kaut ko mainīt dzīvē. Esmu dzirdējis par 7 gadiem. Ar ko tas 5 gadu cikls īsti saistīts? 5. To es vienkārši lasīju kaut kādā žurnālā jaunībā, ka tā amerikāņi darot. Un tas ir pareizi, jo arī teiksim, politikā. Politikā es biju 6 gadus. No 90. Līdz 96. Un nu, rutīna sāks. Un tev kaut ko jauni jāsaka. Liekas, es jau būtu varējis vēl, es jau biju ievēlēts parlamentā, un es varēju turpināt būt ministrs, un es varēju būt deputāts, un visdrīzāk būt ievēlēts atkal. Bet man likās pietiek. Nu, es esmu kaut ko darījis valstī, jā, turklāt arī gan rutīna, gan arī viss atmosfēra bojājis, nu, tā kā bojājis. Nu, tad parādās daudz vairāk savtīgi cilvēki, jo, teiksim, pielīp tādi, jā, nu, kā vienmēr, kad iet lielās zivas, tad ir visādas loģi zivtiņas riņķī, jā. Tā ir arī politikā. Nu, mēs zinām, ir visādi. Un tas man likās vairs nav interesanti. Man jāiet biznesā otrkārt, nu, kā tik pie naudas? Nu, tev ir tikai alga. Bērns jāsūt studēt, un viņi būtu to pelnījuši. Un tad man likās, ka man jāķerās ir pie uzņēmējdarbības. Un tur man veicās. Es iegāju, kā jūs teicu, īstā brīdī nekstamā īpašumā. Un tad es atkal nomainīju, un tagad es esmu mākoņu skaitļošanā, tāpēc, ka man likās, ka ir jauka būt kaut ko pilnīgi jauka. Kas ir mākoņu skaitļošana? Nu, tas nozīmē, ka tai vietā, lai jums būtu kaut kādi datori un administratori, jūs, nu, tas ir tāpat kastīti noteikti, arī pieslēgt pie kaut kāda mākoņa. Jūs to visu darat, viss tas atrodas kaut kur Amazonē, un protams, tur kaut kur ir fiziski serveri, bet viss tas pakalpojums ir virtuāls, un jūs vienkārši maksājat naudu un dabūnat. Un tas mans jaunais biznes kopā ar dēlu un vēl partneriem, protams, ir, ka mēs to piedāvājam televīzijai. Vai tā kā jums, tad play-out saucamais, playlist, nu, viss, ko dara tagad uz mašīnām, visdrīzāk jūs arī darat, vai nu priekš jums dara kāds, to tu visu dabūni kā pakalpojumu par nieku naudu. Un tas ir tas mūsu jaunais produkts, mēs laužamies pasaulē, mēs esam pirmie pasaulē šobrīd, kompanija sauc Veset, un nu, nav jau, mēs īstais neesam startups, mums jau ir 5. gads, bet ir pilnīgi skaidrs, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Tirgs to pieprasa, mums vēl ir vairāk funkcijas jāiedod, un tas pēc būtības strādās kā tāds produkts SaaS, Software as a Service. Tas nozīmē, ka tu vienkārši ielogojies, nopērts ar PayPal un lieto. Un tas nav interneta televīzija, tas ir profesionālai televīzija. Mm-hmm. Tālūk. Jā. Nu, es jau nevaru arī par sievu nepajautāt, zini kā. Nu, jā, pēc visām intervijas likumiem ne, un tā sarunas līmeni. Ne, vienkārši man interesē, esmu 2 gadus, projām esmu 3 reizes jūs tikāties, bet vispār nepietrūkst, teiksim. Sievu paliek, jo 40 gadi mēs esam precējušies septembrī būs. Jā, tātad, un, protams, ka... Kur svinēsiet? Mēs svinēsim Jaunzēlandē. Aha. Jā, brosim Jaunzēlandē. Tas ir tā kā tāds, nu... dāvana. Forši būs noteikti. Tur nav būts. Jā. Un Austrālija, un Hongkonga, un Jaunzēlandē. Nu, lūk, un nu, viņi ir, mums ir ļoti, ļoti interesantā kopīgās dzīve, tāpēc, ka viņi ir radošs cilvēks, viņi visu laiku strādā, viņi ir ļoti aktīva.
Viņa arī sabiedriski cīnās pret to, kas viņai nepatīk, kā piemēram Baltā piebūve okupācijas muzejam. Un tur es nevaru palīdzēt. Viņi ir, kā jau radošs cilvēks, viņi ir emocionālāk. Tas nozīmē, viņai ir augšlidojumi un kritumi, un tad nav slikti, kad tāds racionāls un stabilāks cilvēks ir blakus. Mums ir daudz maz bērnu, mums ir bērni, mums ir ļoti daudz kopīgi, bet pats galvenais mums ir interesanti. Un tad vēl es to vienmēr saku, un citi smējās, ka tā parādās tai laulībai un sievai vintage vērtība. Ja? Viņa paliek esam vērtīgāk un vērtīgāk. Jā. Bet nu, divas gadus. Kā vērts vīns. Bet viņa, tas bija ļoti jauki. Tu domā par mainiekiem vispār? Nu, protams, es ļoti daudz uzrakstīju kaut kāds 500 vecules. Vai mēs kopā par abiem, laikam, jā, 250 un viņa kāds 250 atpakaļ. Otrkārt, viņa trīsreiz atbrauc, un tad vēl ir forši pārbaudīt jūtas. Un vēl Zaika teica, ka tas viņai ir ļoti palīdzējis tieši attiecībās, jo nu, tu jau nogursti, protams, ja? Bet tagad dabūt tādu skatu un zini, uz diviem gadiem būt pasaules braucienā, tas ir foršāk nekā, ka vīri iebāž ķurķi uz diviem gadiem, ja? Tomēr kaut kā prestižāk. Un, tā kā, nu, es domāju, par to viņi arī bija prieks. Un tas, tā, es domāju, ka tas mūsu laulība vēl tā kārt jau reizi atkal tā kā nostiprināja. Nu, šī, ka ne pārāk daudz sievām ir apbraukuši pasaulē apkārt. Nu, pavisam maz. Nu, es kur te tavs vīrs klausies, sen redzēts, viņš jau ceļo apkārt pasaulē. Viņa zaigi man stāstīja baigi par šo tādu epizodu, kur mans bijušais priekšnieks, tāds čakstiņš. Tas bija saticis, Zaigi teica, nu klausies, Mārs tur brauc ar jahtu jau kuru otro gadu, viņam nav apnicis. Viņa teica, jums nav apnicis, iet katru dienu uz savu darbu vietu. Ja domājies, kā var apnikt, ka tev katrā vietā ir kaut kas cits. Jā, bet pēc tik interesantiem diviem gadiem, kā ar zemes nokāpt? Nu, tur ir atkal, bet zini, pēc kaut kādas nedēļas tu esi tā kā datoru pārslēdzi, ja, un citu programmu ieslēdzi, un tas tev paliek tā kā tāda skaista atmiņa, un tu atkal ieslēdzies. Nu, gandrīz tā kā nebijis, zini? Ir jau bijis, bet vienalga. Tinkšs sākās tā sauzemes dzīve, un tā ir savādāka. Tur ir telefoni, tur ir arī pats tas dzīvošanas stils, un šo to, ko es ļoti būtu gribējis pārņemt, man nav izdevies, nu, piemēram, nu, pagulēt pusstundu vai stundu pirms pusdienām, ja? Cik forši tas ir. Un tad tev ir pavisam cita enerģija, un tu vari ilgāk būt augšā. Un tad tā kā sadalīt, ja? un saka, tas ir labi. Un tas ir labi. Jā. Tad arī bezmaz tā pameditēt, ja? Ar mūziku kaut kur zem dienvidu krusta, ja? Kaut kur okeānā, cik tas ir superīgi. Klausies kaut kādu Beethovenu un sēdi tur atzveltnes krēslā, nu jahtā, ne? Ahterīn, teicami. Nu tas tā īsti neizdodās tagad. Nu jā, negribās, lai apkārt ir nevis, tiksim, forši čaļi, bet, tiksim, lai sieva arī to redzētu visu, lai viņi arī redzētu to jā, to tas būtu forši, bet tas vienkārši nav reāli, un ar to ir jārēķinās. Viņai tāds variants, kā ņemt līdzi nebija. Nē, viņai paliek slikt dušu, un viņai ir cits intereses, un tā nebija viņas. Tā bija mana prioritāte, un tā bija, teiksim, mans dzīves sapnis, un tas man bija tāds burtiski bērnības, nu, bezmaz bērnības sapnis. Lasot, protams, romantiskos romānus. Latvijā 7,3% laulība tev ir izdevies noturēties vienā, kā tu saka, 40 gadu septembrī. Tavs padoms tiem, kas ir uz robežas šobrīd. Nu, es teiktu, protams, ka tā ir liela veiksma atrast īsto cilvēku. Ja? Un tad ir ārkārtīgi svarīgi abiem attīstīties kaut kā blakus. Nozīmē, katrs varbūt savā nozarē, tā kā mēs esam. Bet katrā gadījumā, ja tu audz, ja tu sevi attīsti, tad tu esi interesants visdrīzāk otram cilvēkam. Un otrādi, ja tur viens atpaliek, tad... Jo skaistums ir forša lieta, bet nu vienkārši viņš novīst, neko nevar darīt. Vai ne? Tā tad saglabā to garīgo saiti un visu laiku tādu, varbūt arī kaut kādā veidā censties otru cilvēku pārsteigt. Un tad vēl ir baigi svarīgi pārvarēt krīzes, jo krīzes ir katram. Un tu nevar izvairīties. Un ir aizraušanās, kas gadās gan vienam, gan otram. Un tās ir, un es šinī, nu es piemēram uz tām skatos, ka nu viss, kas garā dzīvē var gadīties, bet laulība ir svarīga lieta. Bet protams, ja jādzīvo laulībā ar cilvēku, kas nu ir iekšēji svešs, nu tad jau labāk, šķirties. Bet man ir katrā gadījumā visu laiku interesanti. Līdz ar to krīzes pārvaram, es visiem iesaku, ir jāpārvar labāk 5 reizes pārdomā, jo izšķirties ir viegli.
Jā. Tu esi vadījis valsts no 90. līdz 96. gadam, mums ir 2 minūtes palikušas redzīmā. Kas notiks ar Latviju, tavuprāt, kāda izstās nākotnes mums ir 2 minūtes? Es domāju, ka mums ir bright future. Gaiša nākotne. Jā, mums ir, protams. Un ja salīdzinu, kā bija pirms kaut kādiem gadiem, un vēl atpakaļ pirms 20, nu tad objektīvi jāsaka, mēs esam gājuši uz priekšu. Bet mums vēl ļoti daudz ko jādara. Un mums vajag jaunus, gaišus, izglītotus, motivētus cilvēkus pēc iespējas vairāk. Un es arī neuztraucos, ka cilvēki aizbrauc ārzemē, viņi kaut ko iemācās. Viena daļa atgriezīsies, un tādi ir. Mm-hmm. Un viņi atbrauks varbūt ar kaut kādu iekrātu naudu, lai kaut ko iesākt. Viņi atbrauks ar zināšanām, ar kontaktiem, ar jaunu motivāciju. Nu, kas paliks, paliks. Bet katrā gadījumā mums vajag vairāk bērnus, lūk, ko es saku. Ja? Nu, ko vajag vairāk bērnus. Vajag radīt bērnus. Tagad vajag veidot ģimeni, vajag minimums trīs. Visi cilvēki saka, jaunieki, nu, vairums saka, ka gribot saviem bērniem dot to labāko, bet viņiem nesot tādu sajūtu, ka viņi šī valstī var to izdarīt. Nu, ja ne šī, tad citā, bet nu, vienalga, nu, kur pasauli vaļā. Pasauli vaļā, bet tas tur jo bērni dod lielu prieku. Jā. Klau, nu, daudz dzīvē es redzēju, tā, ir Dievs vai nav, kā domām? Dievs vai, ne, vai kaut kas cits? Bet minūtīt. Jā, kaut kāds, nu, kaut kas varbūt stāv pāri visam, jā. Kaut kāds dievišķais sākums, bet tā, nu, tādam dieva tētiņam tā gluži es neticu un pazinu. Labāk ticēt pozitīvismam, ne, un jā. Optimismam, kas... Jā, bet arī, bet es pieņemu, ka kaut kāds dievišķais sākums visdrīzāk ir. Tā ir tēma, asvišķinu redzumiem. Tā ir asvišķinu. Paldies, kā patnāc atradu laiku, atskat ar visu rociņu pie mums šodien. Paldies, lai veicās dzīvē, dāmas kungs bija Māris. Gā, šodien paldies. Pie mums skatāmies mūsu jau rīt, šodien es visu pagadām atā.